Labrīt, labdien un labvakar, mīļie klausītāji! Šobrīd mēs atrodamies Lielvārdē, kur notiek pilsētasvētki, kā arī Latvijas Lielvārdas Laujāniešu diena. Šī saruna būs mazliet neparasta, jau šīs sarunas. Es, Renārs, intervēšu jauniešu šajās sarunās uzzināsim, kas tad ir tik superīgs vai netik superīgs Lielvārdas Jauniešu dienā. Mani sauc Leila. Mani sauc Paula. Cik pulkstens tagad? 1:37. No kurienes jūs nākat un kur atrodaties? Mēs nākam no Lielvārdas un mēs esam Lielvārdas pilsētas svētkos. Šodien Jauniešu diena paralēli pilsētas svētkiem. Jā, Lielvārdas parkā esam. Pie kultūras nama. Jā. No, kāds aktivitātes ir? Mums ir gotiņa, mums ir alus kastu kāpšana, mums ir sumo, mums ir sejas apzīmēšana, mums ir viss kaut kas ļoti daudz. Viss kaut kā. Šis potiņš arī ir. No jā. Nu, kas visvairāk patīk? Dzirdēt, tev patīk nakts orientēšanās? Jā, man patīk nakts orientēšanās. Mēs tur jautri pavadījām laiku kopā, ar dalībniekiem runājām un jā. Tev? Man vislabāk patīk ēdiena zona un gotiņa Berta. Bet kas tajā ir gotiņa Bertā? Kas tur ir? Gotiņā Bertā ir piens pēdiņās un viņu var slaukt. Viņa nav īsta govs, bet viņa ir noteikti visjaukākā un foršākā gotiņa. Es domāju, ka tev īsti. Labi. Ok, labi. Un, labi. Spilgtākais moments līdz šim? Nakts orientēšanās, tā kā mēs savi vadītāji, kamēr visas komandas skraidīja pa punktiem, mēs tikmēr dejojām Just Dance pie telefona, cepām desiņas, gājām pakaļ kafijai uz mājām un tusējām, jā. No jā. Tev? Mans spilgtākais moments noteikti ir atkal redzēšanās ar gotiņu Bertu. Es viņu veselu gadu nebiju satikusi. Mēs esam labākās draudzenes un man viņa ļoti, ļoti pietrūka. No jā, labi. Nu, tad kas nepatīk šajā pasākumā? Jums, varbūt, nepārāk. Nu tā. Mūs atlaidīs no amata. Ko? Ja, mūs atlaidīs no amata, ja mēs tagad stāstīsim. Jā. Nē, mums vajag vairāk cilvēkus, mums vajag atrakcijas, mums vajag vairāk sponsorus. Tas ir trīs pamatlietas, kuras mums vajag. Okay. Un ūdens atrakcijas. Lai mēs varam laist bumbas pa dīķīti un varētu peldēt. Nu labi, nu paldies par sarunu. Jā, paldies. Tā kā tev sauc? Mani sauc Laušteins. Ok, cik pulkstens? Pulkstens ir... Tur... Jāmin? Nē, pasaka vienkārši. Pulkstens ir 1:41. Ok, un kur no kurienes nāc un kur tu šobrīd atrodies? Es nāku no Lāču pleša. Lielvārda. Es atnācu uz jauniešu dienu. Lielvārdas pilsētasvētkiem. Lielvārdai 820 gadi paliek. 20 gadi? Es pār nezinu. 820 gadi paliek Lielvārdai. 820? Jā. Es nezināju. Ok, wow. Šeit mums notiek pasākumi. Aktivitātes bērniem. Rīkojamies jauniešu doma. Arī ēdienu stendi. Vēlāk arī pieejama koncerti. Tad pēc tam būs kā beigās arī balle līdz rītam. Kā vienmēr, katru gadu mums notiek. Ok. Nu tad, bet šis tā kā jautājumi tev personīgi, nav tā kā jaunieši domāju. Kas visvairāk šeit tev patīk pašam? Tas ir labs jautājums. Nē, diena vēl tikai sāksies. Grūti jau teikt, bet... Nu, es teiktu gan, ka būtu laikam tas sumo. Jo redzot, kā mazie bērni tur ņemās daudz. Īstumā baigi labi. Es atradu to baigi interesanti, kā tur bērni. Labi, mums tur nesen gandrīz viens tur asita galvu, sāk raudāt, bet nu... Tagad dziļāsim, kas jādara. Mēs pēc auguma tagad meklēsim, kas jādara. Tu jau biji pats? Jā, es vienreiz izmēģināju tur, teiksim tā, tu ļoti karsties tērpos. Jā, man trauma no tiem tērpiem, tā, kad es biju nometnē vienā. Labi. Vai piedalījies nakts orientēšanās? Es nepiedalījos nakts orientēšanās, es vadīju Daci, Artūru un Kārli. Kārlis mums bija tas cilvēks, kurš arī palīdzēja mums tos visus punktus tur savākt. Beigās savācām mēs 100 gala punktus. Wow. Mēs atminējām 2 cilvēkus, kuri bija diskvalificēti. Mēs ieraudzījām vienu mašīnu, zaļais džips, mēs uzreiz momentālām atcerējāmies, kas bija pa cilvēkiem. Es atcerējos. Un mēs diskvalificējām, un tad bija vēl viens. Tad labi, nebija ar mašīnu, bet viens bija viens, kas nāk reģistrēties, 2 cilvēki. Jā. Viens bija piedzēries. Un jā. man patīk, kā bija sakrāsot seju ar kaut ko.
Un tā beigās diskvalificēja, jo Tā ir sakārts. atnāca tikai viens draugs. Viņa kolēģis neatnāca, tā viņš kaut kur pazudās. Gāja viņa meklēt pēc tam. Gāja mežā meklēt. Jā. Nu labi. Tad tālāk man vairāk jautājumi ir priekš cilvēkiem, kur nezin, kas Lielvārdes doma, bet nu tad jautājuši citus. Kas tev varbūt šajā pasākumā īsti nepatīk pašam? Nu, šitas arī viens no tiem grūtākiem jautājumiem, ko es varu pateikt. Nu kā, nu? Es teiktu, varbūt tas maisiņu mešanas, tas, kur cauri lejām. Jā. Pārs angļu valodā cornhole. Jāpēķi trāpīt maisiņu iekšā caurumā. Jā. Un apmēram, jā, tas kas man liekas, boringākais, neinteresantākais pagaidām. Jā. Bet, nu, nākamgad varbūt kaut kas cits būs. Es jau nezinu, mēs kā jaunieši domājam, mēs kaut ko varam izdomāt. Var jau, piemēram, iesaistīt balvas, un tad ir vairāk vest, vai vienkārši mest ir garlaicīgi, vai? Nu jā, mēs bijām no sākuma domājuši balvas, bet tad arī mums ir pēc tam apbalvošana uz nakts orientēšanos, tas ir ap 6. Ok. Katrai būs 3 komandas no ģimenes apļa un 3 komandas no komandas apļa. Katrai komandai būs medaļa, tikets kaut kāds, atlaides būs popkorna uz citiem laikiem. Ok. 20% atlaides spoilers. Un jā, pārsvarā arī asrotais, ka, protams, arī būs, nu, zin kā, nākamgad nakts orientēšana varbūt būs drošāk. Un jā, pārsvarā tā arī. Ok, nu, paldies par šo sarunu. Lūdzu. Prieks iepazīties, un tad, nu, lai lieliski šī jauniešu diena un svētki. Jā. Beigās te neuzzināju, kā tevi sauc? Renārs. Renārs, labi. Bet aizmirst tavu vārdu. Man sauc Lauris. Lauris, Jā. Prieks iepazīties. Iepazīties. Prieks, Lauri. Nu, labi. Nu, Paldies. tad tas viss. Paldies. Jā. Nu, tad, kā tevi sauc? Gunita. Cik pulkstens? Pulkstens tagad lītās būs 2. Ok, labi. No kurienes nāc? Lielvārdes. Un kur šobrīd atrodies? Lielvārdē. Nu jā, un tad kas šeit ir? Šeit ir pilsētas svētki. Ko esi piedzīvojis šeit? Kur esi bijusi? Nu, šogad pirmo reizi šai brīdī mēs paklausījāmies izrādi. Mēs meklējām, lai varētu kāpt, jo mēs pagājušo gadu kāpām, tad bērni kāp, es neuzdrošinājos. Šogad es uzdrošinājos uzkāpt arī pati. Ok, nu labi. Nekur citur nebijāt? Vai? Nē, vēl pagaidām, mēs izčamājamies no mājas. Nē, dienas sākums tikai ir, protams, jā. Labi. Nē, mēs gadu tirgumu izgājām cauri, bet tur nebija nekas interesants šogad. Skaidrs, nu labi. Tad, kas visvairāk tev patika līdz šai brīdim? Kāpšana noteikti, uzdrošināšanās uzkāpt beidzot. Nu, kā bija? Sākumā bija ļoti vienkārši. Tiklīdz tev dod augstāk tās kastes, tad tu jūti, ka tu sāc kustēties, un tad tev višķiņ neomalīgi ir. Vai tu izturēsi, vai tu noturēsies, un ja tu kritīsi, kā tu kritīsi? Jā. Bet cik augsts apmēram bija tavuprāt? Es nesaskaitīju. Jāpras mainīgiem, cik man bija kastes, cik bija kastes? Ne, bet metra augstumā. Cik kastes bija? 14. Cik viena kaste augstumā ir apmēram? Nezinu, varbūt var apmēram 10 centi, tad jāpras viņiem. 40 man šeit varētu būt kaut kāda. Kopā, nezinu, tas... Daudz, pirmai reize daudz, ļoti daudz. Jā, labi. Nu tā, vai piedalījies nakts orientēšanās? Nē. Vai tas bija, tas varbūt bija jauniešiem vairāk tikai. Bet, labi. Varēja piedalīties visi, bet mēs nepiedalāmies. Nu labi, viss kārtībā. Spilgtākais moments līdz šim, laikam, tā kāpšana, jā. Tas līdz vakaram būs, nezinu. Protams, un tikai sākums vēl ir, jā. Nu, vai zini kaut ko par Lielvārdes jauniešu domu? Kaut kas ir dzirdēts. Ir nedaudz dzirdēts. Nu, šeit ir jauniešu domas pasākums, Bardeks pagalmā tā to sauc. Rīko pilsētas svētku laikā. Priekš jauniešiem, protams. Jā. Un tad viņi visi šo rīko, kā arī ieskaitot nakts orientēšanos viņi rīko vispār. Malači, nu par to mēs padomāsim, vai mums būs duka uz nakti apkārt pa miestu. Nu jā, daži saka, ka viņi gulējuši tikai 4 stundas. Nu jā, kamēr viss tā varētu būt, jā. Jā. Nu, tad tā, varbūt, vai kaut kas varbūt, kas nepatīk līdz šajā pasākumā, varbūt kaut kas tāds, varbūt, nu tā. Kaut tā, kas nepatīk, vēl pagaidām nav. Nu labi. Vēl diena sākusies. Jā. To mēs varēsim pateikt, ka būs beidzies pilsētas svēts, tad arī teiksim, kas jā.
Tad internetā būs jāraksta un jāsaka, jā, jautās man šeit, kas nepatika, lai nākamās gads uzlabotu, jā. Nu, noteikti tā vajadzētu. Jā. Nu tā, principā tas ir viss. Paldies par uzaicinājumu parunāties. Paldies, ka atnācāt. Paldies, ka atnācāt. Jā, lielisku dienu jums. Paldies.